Polijā bija zināms, ka plūdi ir iespējami. Pilsētās, kurās pastāvēja lielākie aplūšanas riski, cilvēki tika informēti gan ar skaļruņiem pilsētas ielās, gan arī ar īziņām. Polijas armijas pārstāvis norāda, ka šūna praides sistēma tika ieviesta krīzes situācijām, bet arī ārpus tādām tā noder. Ar šūna praidi šeit iespējams apziņot katru atsevišķu reģionu. Ir iespējams pat pielāgot, cik kilometru rādiusā ziņa tiek nosūtīta. Un ziņu skaits nav ierobežots. Daži saņēmuši pat 5 minūšu laikā vairākas ziņas par aktualitātēm un iespējamām briesmām, kas tuvojas. Tomēr karavīri, kuri pagājušajā nedēļā pavadījuši vairākas dienas palīdzot cilvēkiem izkļūt no mājām, norāda, ka tomēr daļa iedzīvotāju brīdinājumus ignorē. Arī īziņa formā. Mēs zinām, ka ir risks. Apzināmies, ka šajā vietā kaut kas var notikt, bet neobligāti notiks. Daži cilvēki neizvērtē risku un paliek, bet šī sistēma, manuprāt, ir ļoti laba un viņa strādā. Mediķu brigādes vadītājs, kurš plūdu zonās strādā jau vairākas dienas, norāda, ka jā, šis bijis pirmais īstais sistēmas tests. Bet apziņošana noder arī ikdienā. Kad šo apziņošanas sistēmu izveidoja, visi to vērtēja diezgan labi. Tas noder arī vienkāršām lietām. Piemēram, šajā mežā notiks darbi, neejiet pastaigās ar suņiem. Bet šādās situācijās tā ir nepieciešamība. Vienā mirklī, vienā sekundē var nodot pamata informāciju visiem cilvēkiem. Un tas strādā, un strādā labi. Uzrunāto iedzīvotāju viedokļi gan ir atšķirīgi. Jā, informācija saņem, bet nevienmēr pietiekoši specifisku katrai apdzīvotai vietai. Mums ir šī sistēma, tur vienmēr ir kāda informācija, bet viņa nav specifiska. Viņa ir lielam reģionam, ka situācija ir slikta, bet nav specifiski. Es nedzīvoju pilsētā, bet attālā ciematā, un mums nav nekādas informācijas par situāciju pie mums. Mums ir jāzvana un jāmeklē, kā ir citos ciematos un kas mums jādara. Ir atšķirīgi. Dažas par to, lai nelietojam ūdeni aplūdušajās vietās, ka tas var būt bīstami. Citās rakstīts, ka lieli riski neejiet ārā. Ir dažādas ziņas par to, kas tagad notiek. Arī Polijas radiožurnālists norāda, ka bijušas sabiedrībā diskusijas par to, kas šajās īziņās būtu jāsaņem. Un glābšanas dienesti ir vērsuši uzmanību tam, ka daudzi tāpat brīdinājums uztver nenopietni. Daudz cilvēki pameta savas mājas, bet ne pilsētas, tikai tuvākās vietas, redzēja, kas notika, kas vēl notiks, un atgriezās mājās kā ierasts. Alert RCB to novi SMS-ovi sistēmas. Ieviešot sistēmu, bijušas arī bažas par tās darbības principiem. Daļa cilvēku interesējušies, vai iespējams šādas ziņas nesaņemt vispār. Tāpat nesen bijuši arī starpgadījumi, kad krāpnieki sūta īziņas ar saitēm, izliekoties par apziņošanas sistēmas operatoriem. Dāvids Frēdenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Polijas.